Re, viss ēters ir te! Vieta, kur tiek aizlūgts, vieta, kurā laulājas un izvada, vieta, kur satiekas visu konfesiju ticīgie un arī tie, kas Dievam netic. Tik unikāla ir Rīgas Austrumu slimnīcas kapela. Tās altārglēznu pateicībā par dziedināšanu krustdūrienā izšuvus kāda slimnieca, bet citas relikvijas atvestas no Beļģijas un Vācijas klosteriem. Tāpēc slimnīcas kapelānes nelielo telpu dēvē par baznīcu. Un tieši uz Ziemassvētkiem kāds labvēlis, kurš vēlas palikt anonīms kapelu izrotājs. Turpināja Gīns. Baltās egles, zeltītie čiekuri un gaismiņu virtenes rada tādu pat sajūtu kā ropažu baznīcā, kuri gadu uzplaukst gaismas dārzs. Un zinātāji teica, ka šis minējums ir ļoti precīzs. Arī Gaiļezera kapela jau otro gadu piedzīvo brīnumainas pārvērtības. Es zinu, ka te tiek sarunāt arī randiņi. Man ir bijis, kad jauni cilvēki sarunā randiņus slimnīcā. Nu, ir arī, kad nāk poliklīnikas apmeklētāji, nāk mediķi. Slimnīcas kapelānes ar mīlestību stāsta par katru telpā esošo priekšmetu. Piemēram, altāru kompleksu veidoja bijušie ieslodzītie. Dēļi ir no Jēkaba katedrāles baznīcas 400 gadus senajām sijām. Nav pat taisījuši ciet visas tās naglu vietas, lai būtu autentiskāk izskatītos. Saglabājot to vēsturisko visu to fonu. Savukārt altārglēzna ir kādas pacientes ziedojums un pateicība. Cilvēki pat netic, kad es saku, ka tas ir krustdūrienā izšūts. Tā ir tekstila mākslinieca, viņa tāpat arī nav gribējusi atklāt savu vārdu. Tas ir triju gadu darbs, kad viņa savā dzīvē ir piedzīvojusi īpaši ciešanas, un tā bija viņas lūkšana Dievam. Šī nelielā kapela ir pieredzējusi tik daudz, arī nāvējošas slimības dēļ steigšus kārtotas laulības. Cilvēki te nāk tā kā pabūt klusumā, piedzīvot Dievu, izdzīvot to savu sāpi. Nāk pirms operācijām, nāk pēc operācijām. Kapeles un kapelāna nozīme īpaši uzsver intensīvās terapijas nodaļas ārsti. Ļoti smagās situācijās, fantastisku atbalstu sniedz, ka var tā nomierināt. Mums tam nav laiks, ne prasmes, mums arī nav tāda speciāla izglītība, bet šis dienas ir ļoti svarīgs. Vienīgais, par ko vēl sapņo ārsti un kapelāni, būtu iespēja šo kapelu apmeklēt visu diennakti. Pagaidām tās durvis atvērtas poliklīnikas darba laikā, bet nereti tieši nakts stundās pacienti un piederīgie meklē īpašu mierinājumu un patvērumu. Aikīns, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.